Koncerti, izstādes, tirgus, pikniks, radošās darbnīcas, mākslas performances un, protams, izbrauciens ar vilcienu. Tā ir tikai daļa no Bānīša 118. Dzimšanas dienas svinībām, kas šogad, kā ir katru gadu, kopā pulcē ļaudis no visas Latvijas. Skaisti, interesanti, nepierasti. Cienājam mūs ar skaistām, nebija kūciņas, bet sataisīti skaisti. Un vēl kaut kas, bet nu, mēs atteicāmies, bija jautrībai. Forši ir, bro! Pirmkārt, laba kompānija, viss ir savādāk uzreiz. Ja svētku noskaņos, viss ir savādāk. Un pie tam tie profesionāļie cilvēki, kas mums ielēd iekšā, kas pie kā mēs nopirkām biļetes un kas tur staigāja, viņi paši bija tik ļoti savādāki. Pārsteigums bija... Gubernē bija orķestras, tas bija skaisti, mūzika spēlēja, jā, ļoti jauki, tematiski un skaisti. Un tad tik daudz cilvēku, tas arī ļoti liels pārsteigums. Gulbenes alūksnes bānīca ir ne tikai iecienīts turisma objekts. Būdams Eiropas Turisma un Muzeja dzelzceļu federācijas dalībnieks, no vairākiem simtiem muzeja dzelzceļu Eiropā, tas ir vienīgais, kas joprojām ikdienā pārvedā pasažierus. Kopš 90. Gadu beigām tie ir apmēram 20,000 cilvēku gadā. Tā ir mūsu dzīves sastāvdaļa. Mani personīgi no slimnīcas mājās veda mamma un tētis ar vilcieniņu. Un manu vārdu arī pēc pavadones vārda, man arī vārds ir viņa. Cilvēki brauc ar bānīti, ir mums tādas pieturvietas, kur cita transporta nemaz nav. Ir tāda pieturvieta Dunduri, Birze, tur nekas cits neieiet. Es dzīvoju apmēram 4 km no šejienes, bet mēs dzirdam, kad viņš signalizē. Un ziniet, cik tā ir priecīga sajūta, mēs tūlīt, o, bānītis aiziet. Tas tā kā nu, nostrādā sirdī. 20. Gadsimta sākumā būvētā šaušliežu dzelzceļa līnija bija nozīmīgs pagrieziena punkts Gulbenes un tās apkārtnes ekonomiskās situācijas uzlabošanā. Bānītis sāka kursēt tikko. Tad īstenībā zemniekiem nemaz tā nepatika, kā visi jauninājumi. Arī toreiz cilvēki bija, ka pret, ka visu ko pret. Bija, teiksim, ka govis pienu norauj no bānīša čukināšanas un braukšanas, tie, kas dzīvoja tuvāk sliedēm. Tad bija sabraukts viens sivēns un tad vispār bija neapmierināti. Tā kā bānītim jau tā vēsture arī ir tāda interesanta. Šis tilts, esot tā stāsta teikas un leģendas, kad viņš esot būvēts, tad esot pielietots olu baltums stiprināšanai, lai java būtu stingrāka, un tiešā viņš vēl joprojām stāv. Jautājums, kur tad tie dzeltenumi palika, laikam jau barons apēda. Tad bija arī tāds padomu laiks, ka tā bija vienīgā iespēja no Stāmerienas tikt uz Gulbenes dzelzceļa staciju uz Rīgas vilcienu. Alūksnē jau cita dzelzceļa nekad nav bijis, jo viņiem jau visu gan ogles, gan visu savā laikā veda tieši bānītis. Bānītis ir ļoti liels vēstures liecinieks. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.